tas ir puišu un meitu aplis. Bet puiši ir mans un kā viņām aplis? Sējām ir arī kādīgi jāņem. Tas vēl divi mazas krājas, tad tik mazas. Vēl divi mazas krājas. Puiši, jālēm, un šoreiz puiši ir vidu. Lai puiši vairojās. Nu, nav gana labi. Jāvairojās vairāk ir. Demogrāfiskais sprādziens jātais. Uzreiz nevairosimies, mēs arī dien sāksim. Kas tā?
Nu, tagad jums jācīt. Tagad cietiet. Grēdzams, kur ir grēdzams? Kur ir grēdzams? Mums jau ir Spīdēt, mirdzēt, mirdzēt, spožā zelta grecentī, ajajā, tralalā.